atgriežos pateikt. Bez no raidījumiem.
Pirmajā spēlē neielaidāt, pēc tam diezgan daudz sabēr nākamajās spēlēs. Tur varbūt tas spēks izpaudās vai viņiem, vai varbūt viņi paši iespēlējās? Grūti teikt. Manuprāt, mēs pieļāvām disciplīnas kļūdas. Grūti tā teikt no malas. Tajā otrajā sērijā Kurbats Liepāja, tur vēl 4-4 bija. Kura varbūt mums būtu labāk par to trešo vietu cīņā, vai tas lielā mērā tur vienalga ir? Es personiski uzskatu, ka ērtāks pretinieks mums iespējams būtu Kurbats, lai gan mēs Liepāju uzvarējām regulārā sezonas laikā, bet nu, tas ir tikai mans personiskais viedoklis. Un es domāju, ka abas komandas ir ļoti stipras un ka tur būs jāpacīnās jebkurā gadījumā. Motivācijas pa trešo vietu spēlēt pietiks komandai? Protams.